pēc lielajām lietuvām dabas māta kļuvusi dāsna un mežā ēdamu sēņu netrūkst. Tomēr ir cilvēki, kas lepni soļo garām visām ēdamajām sēnēm, lai nonāktu pie šāda krāšņa pudurīša ar sarkanajām mušmirēm. Elejas puses mežā satikties sēņotāji rāda rudens sēnes un smeika mušmirs savā grozā gan nekad neesot likuši. Tomēr katrs kādā Facebook grupā ir saticis dažādus piedāvājumus saistībā ar mušmirēm. Pavisam drīz satiekam arī kādu sēņotāju, kurš mājās vedīs mušmirs. Ja uzpērkis gan svaigā, gan kaltētā veidā, pārsvarā ir kaltētā veidā, kāpēc nepiepelnīties? Principā nesaprot to jēgu, kam dēļ tas viss vajadzīgs, bet nu, ja var nopelnīt, kāpēc ne? Ar veiksmīgo lomu sēņu mednieku grupā padalījies vēl kāds mušmiru lasītājs. Ingus rakstiskā komentārā stāsta, ka mušmiru lasīšana izmēģināta jau pagājušā gadā, kad nejauši uziet sludinājums. Sākumā domājuši, ka tas kāds apmāns, tomēr darījums noticis gan pagājušā gadā, gan šogad. Bet uz nākamo gadu esot doma taisīt kalti un žāvēt uz eksportu tirgu. Nauda liela, bet par šādu iespēju vēl zinot maz cilvēku. RTV ziņām izdodas sazināties arī ar kādu uzpircēju, kuram mušmiru biznes arī aizsācies pagājušajā gadā. No Baltijas viņam vajadzīja mušmirs. Lietuviši jau kādas 8 gadus tirgo ar Kanādu. Uh-huh. A kāpēc tieši no Baltijas? Tāpēc, ka tur ir tāds, tieksim tā, ķīmiskais elements, viņš saucas muscimols. Un lielākais daudzums ir tieši Baltijas mušmirs. Kaut kādas smēres un mēs. Kā noskaidrojām, Latvijā farmakoloģijā mušmirs netiek izmantots, bet sludinājuma portālā netrūkst uz pircēju, kur no indīgajām sēnēm grāsās paši gatavot kādas tinktūras. Fitoterapeits Artūrs Tereško atzīst, ka homeopātijā mušmirs tiekot pielietots jau izsens. Tomēr pašrocīgi ķerties pie uzlējuma vai smērīšu gatavošanas un lietošanas varot būt bīstami. Labas lietas, labas pasākumus var ļoti ātri sabojāt. Ievērojot proporcijas un ievērojot devas, tad lūdzu, ja, bet ja tā notiek, kā notiek, saujām un karotēm un krūzēm, nevis tik pilieniem un atšķēdījumos, tad panāk pretēja efekta. Vēsturiski mušmirs tikušas izmantotas arī dažādos rituālos, tomēr visticamāk narkotiku lietotāji tās neizvēlēšoties. Tomēr, kā dzīst narkoloģi, tas nenozīmē, ka tās nebūtu bīstamas. Es teiktu, ka teorētiski var iegūt atkarību, bet robežas nosprauž tā toksicitāte, jo, kā jau es minēju, šeit šīs robežas ir ļoti tuvu un ir šī pati sarkanā mušmirs satura vēl virkni citus alkaloīdus, kas veselībai ir ļoti nedraudzīgi. Ja. Lai gan mušmirs ir viens no indīgajām sēnēm, mežā tās pildot svarīgu uzdevumu. Ir tā, ka viņas palīdz kokam uzņemt barības vielas ūdeni un līdz ar to nodrošina šo te koku augšanu un vitalitāti. Tāpēc viņas ir sastopamas tieši mežos. Mikaloģi gan cer, ka jaunie biznesmeņi mušmirs lasīs tikpat kārtīgi kā ēdamās sēnes, lai nākotnē nenodarītu kaitējumu kokiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.